ienāc Shortcut LV. Tu redzēsi. Kristap, otrajā tikšanās reizē ar turnīru tabulas līdervienību izdodas viņus uzvarēt ar plus 19 un uzvarot visas 4 ceturtdaļas. Tad pastāsti par spēli no pirmās ceturtdaļas. Katra spēle sākās no pirmās ceturtdaļas un katra spēle beidzās no ceturtdaļas no pagarinājuma. Un, galvenā uzvaras formula ir pēc iespējas mazāk nospēlēt bez tādiem ievērojamiem kritumiem, gan aizsardzībā, gan uzbrukumā. Un es domāju, ka šodien mums tas izdevās. Mēs bijām nokoncentrējušies, izpildījām principā. Nu, treneris noteikti nepiekritīs, bez daudz maz viņa plāna, kas mums tika dots 3 dienas iepriekš pirms spēles. Un, nu, jā, un es esmu apmierināts ar komandas uzvaru. Nocīnījāmies un godam, un, protams, tā ir tikai viena spēle, un eiforijai, ne viņiem pārāk lielām bēdām, ne mums pārāk lielai eiforijai nav pamata. Jā, bet ja salīdzinām ar iepriekšējo tikšanās reizi, tad tagad paskatoties statistikas ailītēs, visās jūs esat pārāki. Kā jūs to izskaidrot, jo iepriekšējā reizē rebaundos viņiem tomēr gāja labāk un kopā viņi spēle uzvarēja? Kā jūs to izskaidrot, kas jūs komandā ir mainījies tādā gadījumā? Mums pirmām kārtām mēs esam auguši kā komanda, ļoti auguši kā komanda. Gan fiziski, gan emocionāli, gan arī, teiksim, tādā spēles izpratnē. Un tas, ko treneris prasīja sākumā, varbūt dažiem nebija skaidrs, arī noteikti manu, bet, teiksim, ejot laikam, kad spēlētājs pielāgojas gan pie trenera plāna, gan pie trenera, gan arī pie viens pie otra. Tā kā tas bija fundamentāli svarīgi, un sezonas sākums vienmēr ir sezonas sākums. Ja, un tad parasti sezonas sākumos visādi brīnumi notiek, bet tas, protams, nebija brīnums. Iepriekšējā spēlē Ventspils bija daudz labāk nekā mēs. Ja paskatāmies pēc gandrīz pēc mazliet vairāk kā mēneša noslēdzas regulārā sezona un tad jau izslēgšanas spēles, cik gatava komanda ir šobrīd izslēgšanas spēlēm, jo paskatoties šodien, visi spēlētāji atzīmējas ar punktiem. Jā, tas ir super, kad katrs spēlētājs iemet kaut ko un pabija laukumā galā. Kāds bija jautājums? Cik gatava komanda ir play-offiem? Jā, šis jautājums ir pāragars, jā. Tāpēc prasīju, kāds bija jautājums, jo mums ir vēl daudz spēles priekšā, gan LBL, gan VTB līgā, tā kā nu, par LBL play-offiem es vēl negribu runāt, un es nedomāju, un es domāju, ka neviens vispār vēl nedomā par play-offiem. Nekas, ka mēnesis palicis ļoti daudz laika. Ienāc Shortcut LV. Tu redzēsi.